Jau šo svētdienu, 10. februārī, Ogres zilajos kalnos norisināsies distanču slēpošanas sacensības pārslēpojumā. Viena apļa garums aptuveni 2,5 km garš. Šogad sacensību programmā esot iekļauts arī tautas slēpojums. Stafetes formāts ir tāds, ka katram no cilvēkiem ir diviem cilvēkiem kopā ir jānoslēpo 60 km, bet pēc šīs stafetes arī būs tautas klase, kur varēs piedalīties jebkurš interesants, kurš vēlās vienkārši paprovēt vai var noslēpot, tad pārim būs jānoslēpo kopā 10 km. Sporta klasē sacensību dalībnieki tiks dalīti grupās – vīrieši vai augtās komandas. Savukārt tautas klasē startēt varēs komanda neatkarīgi no dalībnieku sastāva. Savukārt jau 13. Februārī Zilajos kalnos norisināsies slēpošanas sacensības novada jauniešiem. Plašāka informācija ogresnovads.lv. Droši var braukt, nekas grūts tas nav. Sagaidīsim visus finišā un 10 km tas nav daudz priekš diviem cilvēkiem. Katram cilvēkam ir jānoslēpo tikai 5 km. Droši var pieteikties un braukt. Dats Tribocka, Artis Supe, Ogres televīzija.